cilvēciņi atsi Power Plus, un šodien būs reakcija uz K-pop grupu, uz tieši uz NCD 127. Jā, var teikt uz NCD. Viņiem iznācis jauns video ar dziesmas nosaukumu Kisk It vai Kisk It. Kisk It. Es karču nezinu, kā pareizi. Nu, tad ko? Jūs jums skatīties, jo patiks, piešat patīk, jā. A mēs ejam. Ok. Neko savu. O kas tie tādi pa dzeltenēm? Pa dzeltsvīriem? Ok. A var aizpilgāt to jaku? Bruce Lee. Coming up, 지금 여기로 baby 느낌은 네 멋진 머리로 fighting for day. 아무 생각 말고 너의 이야기대로 걸어와. 어두운 어제가 오늘을 삼켜버리기 전에 내 목소린 더 퍼져야 해 소리치면 돼 내게 no more trauma. Baby we go wild. One two seven squad. Oho, jau tāda frečana. Pagaidi, tas ir jutā, ja? Vai nē? Vienkārši, es vēl joprojām viņiem visiem vārdus neiemācījos. Un, jā, es varu arī saprotēs. Uzrakstiet komentāros. Es pareizi pateicu, tas ir jutā vai tas nav jutā. Tās dekorācijas tādas labas, man patīk. Kā man patīk viņa smalkā balss, es nezinu kāpēc. Sorry, pa vēl vienu pauzi. Kas tu jums ir, no jums ir Bruce Lee? Vai jūs tur visi esat Bruce Lee? Es tā kā nesaprotu. Laikam es nesaprotu. Es kā vienmēr nesaprotu, ties, no videoklipu. Ja viņš tā kā galvenais, jā, ir apklietas. O, ok. O, mor, ok. Shimmy, shimmy, shimmy.
Coś by choro, kocha. Okej, mani aptekas, ļoti aptekas. Es redzu, ar kā jums rakstīt komentāros, bet man ļoti aptekas šitā dziesma videoklips. Jā, man tikai ja viņi tur, nu, to maiku uzvilktu, vai es pogautu jaku, tad cita lietiem. Labi, sorry. Es tikai kā vienmēr nesapratu, par ko. Šis videoklips bija kā vienmēr, varbūt tas bija par Bruce Lee, laikam, varbūt, es nezinu, rakstat komentāros, kā jūs sapratāt to video, nu tad, ko tas bija Power Plus, visus mīlu, jā, telīgi sākamā reizītē, nezinu, kad, neizmirstiet paskatīties iepriekšējo video, jā, kur es vakar vakarā ieliku tikai, nu, ja jūs neesat redzējuši. Jā. Tad ko? Atē.